Latvijas nākotnes vārdā. Virslietnants Olavs Baumanis. Virslietnants Olavs Baumanis bija pirmais no mūsu valsts dēliem, kura dzīvību izdzēs nemiernieku izraisīts sprādziens starptautiskajā operācijā Irākā. Olavs vienmēr bija, kā teikt, viņam vārdu nebija jāmeklē, lai pateikt joku, pateikt uz acis, ko domāju. Tā kā tiešām kārtīgs virsnieks, kārtīgs ģimenes cilvēks. Vienmēr visās sarunās pieminēja savu dēliņu, kā viņš ilgojās. Jā. Viņš cīnījās un krita par mūsu visu brīvību un mierpilnu dzīvi, jo drošība katrā valstī ir visas brīvās pasaules atbildība. Un tā jau bija kārtējā operācija, jo mēs līdz tam jau bijām strādājuši vairākās munīcijas noliktavās, kur mēs arī veiksmīgi bijām šos te visus bīstamos priekšmetus neutralizējuši. Un šī brīdī, kad mēs strādājām, ka notikās šīs te mimetēju apšaude, tas bija Ukrainas bruņoto spēku atbildības rajonā, tā munīcijas noliktavas, tur viņas visas tika numurētas, skaitījās 7. Munīcijas noliktava, kurā iekšā atradās dažādi veidi artilērijas lādiņi, pretkājnieki, prettanku mīnas. Un tad brīdī, kad mēs jau bijām strādājuši vairākā nedēļu, tad agrā pirmspusdienā tad notika šī te mimetēja apšauda, kā rezultātā tad gāja bojā. Ne tikai Olafs, arī gāja poļu karavīru bojā, un gāja arī slovāku karavīru bojā, tie, kas bija mūsu pakļautībā. Tie NATO radīti, lai palīdzētu viens otram, un mums arī jāpalīdz, jābūt spējīgiem, palīdzēt citiem, ja tādā gadījumā būs. Un atkal, šie karavīri ir apliecinājums tam, šīs karavīru nāves nav vēl, tas ir apliecinājums tam, ka mēs esam gatavi, nest arī upuri, ja vajag sagaidot tieši tādu pat pretī, ja mums būs pienākti grūtāki laiki. Šodien Krievijas neprātīgās agresijas apstākļos Latvija ir droša pateicoties ciešai sadarbībai ar NATO. Šī sadarbība ir veidojusies kopējā apņēmībā, drosmē un vienotā vīzijā par drošu nākotni. Olofs atdeva dzīvību šīs vīzijas vārdā. Bet es gribētu īpaši uzsvērt šeit, pieminot arī starp valsts svētkiem, valsts svētku periodā, atceroties kritušos karavīrus, runāt par pilsoniskas valsts veidošanu, par pilsoņu atbildību. Mēs ļoti labi visi zinām, ko mēs gribētu sagaidīt no valsts, un prasam to, un pareizi to darām. Bet mēs bieži vien piemirstam tomēr, kad arī tavs pienākums pret valsti un drošība ir viens no tiem. Virslietnants Olavs Baumanis par sevišķiem militāriem nopelniem, drosmi un varonību pēc nāves apbalvots ar viestura ordeni un atzīts par viestura ordeņa lielkrusta komandieri. Paldies viņam, kā esam drošībā!